No partijas Saskaņa izslēgtais Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs un viņa līdzšinējie biedri paziņojuši par jaunas partijas veidošanu. Mūs atbalsta arī no citiem Latvijas novadiem bijuši saskaņieši. Jā, un mēs esam gatavi arī veidot jau 2 mēnešu laikā jaunu politiku spēku. Jauniešu sliktā fiziskā sagatavotība ir problēma, un tas ir draudz dienestiem. Žēl nespēja nokārtot šos fiziskos pārbaudījumus, kas ir tāda lielākā problēma, ja tas liedz kļūt par policijas darbinieku. Reizēm banknotes arī ieplīst vai pat gadās, ka tām noplīst kāda lielāka daļa. Vai šāda nauda vēl ir derīga un ko tad ar to darīt? Ja naudas zīme nav ļoti stipri bojāta un to iespējams salīmēt, ar to var mēģināt norēķināties arī kādā tirdzniecības vietā. Veikals savukārt, izmantojot inkasācijas pakalpojumus, to varēs nodot Latvijas Bankai. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Pareizs laiks ir 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. No partijas Saskaņa izslēgtais Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs, kā arī līdzšinējie Saskaņas biedri Andrejs Klementjevs, Jekaterina Ivanova un Karina Bartkeviča izplatījuši paziņojumu par jaunu politiskā spēka veidošanu. RTV ziņas sazinājās ar Rēzeknes mēru, lai noskaidrotu, kādi tad ir jaunveidojamās partijas mērķi un ambīcijas, ņemot vērā arī to, ka opozīcijas deputāti plāno gāst Bartaševiču no mēra krēsla. Pēc tikšanās vakarā ar saviem līdzinējiem partijas biedriem, Rēzeknes mērs šodien izplatīja paziņojumu par Rēzeknes valsts pilsētas, Rēzeknes un Lūdzas novadu teritoriālo nodaļu biedru izstāšanos no Sociāldemokrātiskās partijas Saskaņa, kā arī par jaunas partijas dibināšanu, par to paziņojot arī savā Facebook profilā. Pamata jautājums bija izstāšanas no Saskaņas partijas, jā, tāpēc faktiski visi uzrakstījuši iesniegumu. Tie, kas piedalījās šajā sapulcē, tālāk mēs arī izveidojam redakcijas komisiju jaunas partijas programmas un statutu rakstīšanai un attiecīgi organizācijas komiteja, kas nodarbosies ar dokumentu noformēšanu jaunas partijas dibināšanai. Telefons arunā Bartaševičs arī norādīja, ka pirmais solis ir izstāties. Nākamais, kas notiks 2 mēnešu laikā, ir jauna politiskā spēka dibināšana. Tiks rakstīta programma un kopīgi domāts partijas nosaukums. Tā būs kreisi centriska partija. Mūs atbalsta arī no citiem Latvijas novadiem bijuši saskaņieši. Jā, un mēs esam gatavi arī veidot jau 2 mēnešu laikā jaunu politiku spēku, mums tie 250 parakstītāji faktiski ir. Vēl mēs neizzinējam, kāds raksts būs par partiju teritoriālais, bet tāds redzami nebūs reģionāli, būs Latvijas partija. Kas ir tas mērķis, ko vēlties panākt ar šo jauno politisko spēku? Nu, pirmkārt, vienotas nācijas veidošana, tas ir galvenais moments, jo bez, kā teikt, kopsausēja kaut kāda priekš visiem Latvijas dzīvošiem cilvēkiem, mēs arī nevarēsim parvarēt. Nākamās problēmas, kas eksistē, kas jau sasapējušas, proti runēt par ekonomiku un par savstarpējiem attiecībām, starpnacionālam attiecībām Latvijā. Bet uz jautājumu, kā Aleksandrs Bartaševičs vērtē opozīcijas plānu viņu gāst no mēra krēsla, viņš atbildēja, ka tas skan skaļi, bet tā ir normāla demokrātiska procedūra un opozīcijai ir tādas tiesības. Man pirms tam neizmantojuši, bet es uzskatu, ka tas nav pareizi un ļoti labi, ka viņi saka rosīties kaut kāda veida strādā, radīt aktivitātes. Manuprāt, tas ir pozitīvi. Kā ziņot, Saskaņas valde lēmumu izslēgt Bartaševicu pieņēma 6. februārī, pārmetot viņam partijas diskreditāciju un statūtu pārkāpumus. Elīna Lapiņa, RTV. Aizsardzības ministrijai Saimā neatsaucot priekšlikumu Valsts aizsardzības dienesta likumprojektam, no 2028. gada dienestā tomēr ir plānots iesaukt arī ārzemēs dzīvojošos jauniešus.
Sākotnēji aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Jānis Eglītis no Nacionālās apvienības paziņoja, ka iesaukšana attiektos tikai uz jauniešiem, kuri Latvijā deklarējuši savu dzīvesvietu. Jau vakar Eglīša partijas biedri pauda bažas, ka daļa jauniešu apzināti deklarēsies ārvalstīs, lai tikai nebūtu pakļauti dienestam. Tāpēc tagad paredzēts, ka tik ilgi, kamēr notiek izloze, tā notiek starp Latvijas pilsoņiem, bet tajā brīdī, kad būsim gatavi paņemt pilnīgi visus dienestā, kurus varam tajā gadā iesaukt, tas jau attieksies arī uz diasporu, tā norādīja Eglītis. Pirmo iesaukumu uz brīvprātības pamata valsts aizsardzības dienestā ir plānots īstenot šī gada 1. Jūlijā. Saimas valsts pārvaldes un pašvaldības komisija šodien atbalstīja priekšlikumu izmaiņām likumā, ar ko ir paredzēts atteikties no 1. Maija kā datuma personas apliecības obligātai saņemšanai. Reizē gan tiks saglabāta pieeja, ka ar laiku personas apliecība visiem iedzīvotājiem kļūs par obligāti nepieciešamu dokumentu. Piemēram, ja iedzīvotājiem vēl nebūs personas apliecības, tad beidzoties pasas derīguma termiņam būs pienākums izņemt vai nu tikai personas apliecību, vai ja vēlēsies klāt arī pasi. Plāns atteikties no 1. Maija kā datumu, kurā personas apliecība kļūtu obligāta, pamatā ir saistīts ar pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes kapacitātes trūkumu tik īsā laikā apkalpot dažus simtus tūkstošus iedzīvotāju. Nesen iekšlietu ministrs Māris Kučinskis no apvienotās saraksta pauda viedokli, ka jauniešu sliktā fiziskā sagatavotība ir problēma un tas ir drauds dienestiem. Piemēram, Valsts robežsardzes koledžā tādēļ pat ir grūti nokomplektēt grupas. Kā situāciju vērtē citos dienestos, par to interesējās Santa Adamsone. Pats galvenais tagad kas ir? Izpildīt šo vingrinājumu ar komunikāciju, ja? Tad ej klāt un izpildīt, jebkurā aizsošanas paņēmiem. Gatavi? Uzmanību. Lai kļūtu par valsts policijas koledžas audzēkni, ir virkne noteikumu. Jāizpild arī fiziskās sagatavotības prasības, ko kā atklāj koledžā, 40 līdz 50% gribētāju nespēj. Gribētāji netrūkst ir uz vienu uzņemšanu. Šis konkurss vidēji iepriekšējos gadus bija 4 personas uz vienu studentu vietu, bet, diemžēl, nespēja nokārtot šos fiziskos pārbaudījumus, kas ir tāda lielākā problēma, jā, tas liedz kļūt par policijas darbinieku. Pārbaudījumi, par kuriem piešķir punktus, ir 4 disciplīnās. Piemēram, 20-gadīgam vīrietim minimālais iegūstamais punktu skaits būtu 12. Ja katrā disciplīnā iegūst pa 3, tad minimums jāpievilks 6 reizes. 14,8 sekundēs jānoskrien 100 metri, 15 minūtēs un 29 sekundēs 3 km krosus. Kā arī 2 minūtēs jāveic 50 vēderpreses. Lielāko problēmu sagādā šīs te krosa distances, kas ir 1 km sievietēm un 3 km vīriešiem. Daudz nevar veikt šīs te distances noteiktajā laika termiņā, lai iekļautos šī te viena punkta robežās. Šādas prasības ir vienādas visā iekšlietu ministrijas un ieslēdzējuma vietu pārvaldes resorā. Un RTV ziņām vairāk dienesti atzīst, ka jauniešu fiziskā sagatavotība ir problēma. Rezultāti paliek arvien sliktāki un sliktāki tiem cilvēkiem, kas vēlās kļūt par ugunsdzēsējiem. Procentuāli, nu, man tādas statistikas, protams, nav, bet to var redzēt, kad tie rezultāti, kādi bija un kādi ir, nu, sagādā vairāk problēmas cilvēkiem šos te normatīvus nokārtot. Mēs arī nevaram uz to pievērt acis, jo tomēr liela daļa darbu ir saistīta ar kaut kādu fizisko slodzi un bez kaut kādas fiziskās sagatavotības mēs arī nevaram šo ugunsdzēsēju paņemt. Stājoties dienestā, fiziskos normatīvus pirmajā reizē nevar nokārtot aptuveni 27% no kandidātiem. Lielākās grūtības sagādā tādas disciplīnas kā ķermeņa augšdaļas pacelšana un nolaišana un 3000 metru krosu. Daļa kandidātu atgriežas pēc kāda brīža, lai pārbaudījumu kārtot atkārtot. Daļa no šiem kandidātiem, diemžēl, neiztur atlasi. Pēdējo gadu laikā prasības fiziskajai sagatavotībai ir pārskatītas un mazinātas vairākas reizes. Tādēļ uzrunātie dienesti uzskata, ka sportošana jāveicina skolas vecumā. Ja viņš kaut kur savā, nezinu, dzīves plāna, savā plānā ir izdomājis, ka viņš grib
kādā no tādām dienestiem tomēr startēt, tad viņam ir jāsaprot arī iepriekš, ka nu, nevar būt tā, ka vienmēr ir sēdēts uz dīvāna, varbūt spēlēts kaut kāds datorspēles. Šeit būtu ieteikums sporta skolotājiem sniegt atbalstu, palīdzību, tāpatās arī bērniem, ja vidusskolēniem vairāk pievērsties veselīgam dzīvesveidam, fiziskām aktivitātēm, jo sporta stundās nopietnāk padarboties. Publiskajā telpā izskanējis viedoklis, ka šīs problēmas risināšanā būtu jāiesaistās arī Izglītības un zinātnes ministrijai, jo sporta nodarbības skolā kļuvušas nenopietnas. Es gribētu nepiekrist šim apgalvojumam, jo proti sasniedzamie rezultāti sportā ir skaidri definēti. Es domāju, ka tā ir kompleksa problēma, jo arī šobrīd stundu skaits ir krietni vairāk nekā tas bija, teiksim, gadus piecus atpakaļ. Proti, tad visā spektrā ir vismaz trīs sporta stundas nedēļā ir skolas, kas izvēlās piedalīties programmā Sporto visa klase, kas ir tāda brīvprātīga iniciatīva, un šeit sports tātad notiek katru dienu. Ministrija atzīst, ka sportošanā nozīme esot arī infrastruktūrai, kas lielai daļai skolu esot problēma, un vienlaikus piebilst, ka nākamajiem gadiem ir dažādas iniciatīvas un atbalsta pasākumi jauniešu aktivitātes veicināšanai. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakubsons, RTV. Valsts meža dienests rosina izskatīt iespēju no 1. aprīļa daļā Latvijas teritorijas, kur ir konstatēts ļoti augsts egļu astoņzobumu izgraužu savairošanās risks, izsludināt ārkārtas situāciju. Tā ierobežotu mežstrādes darbu saudzēs, kur egle ir valdošā koku suga un tās caurmērs ir vismaz 20 cm. Latvijā šāds lēmums jau ir ticis pieņemts iepriekš, proti 2007. Gadā, kad lielā daļā teritorijas tika izsludināta ārkārtas situācija, un tā iekļāva gan ierobežojumus, gan arī atbalsta pasākumus meža īpašniekiem. Tādējādi divu gadu laikā mizgraužu populāciju izdevās būtiski samazināt. Tāpat Valsts meža dienests ir izstrādājis vairākus citus priekšlikumus egļu astoņzobumu izgraužu izplatības ierobežošanai, kas paredz mizgraužu svaigi invadētu koku izciršanu un izvešanu no meža viena mēneša laikā, izcirstajās vietās izvietojot feromonus lazdus kukaiņu ķeršanai. Bauskas novads izsludinājis ideju konkursu jauna logotipa izveidei, ko ir plānots sākt ieviest jau šā gada otrajā pusē. Iedzīvotāji to gan uzskata par līdzekļu izšķērdēšanu, jo tikai pirms 3 gadiem jau tika izveidota jauna Bauskas novada vizuālā identitātes zīme. Izmantojot jaunajā pašvaldību likumā paredzētās iespējas izteikt savu viedokli, portālā Mana balss sākta parakstu vākšana par esošās identitātes zīmes saglabāšanu. Pašreizējais Bauskas novada vizuālās identitātes zīmes konceptā ir vēstījums par satikšanos, ko vizuāli ataino divi savienoti B burti. Identitātes zīme izveidot īsi pirms administratīvas teritoriālās reformas 2020. Gada februāra nogalē un izmaksājusi 8000 eiro bez PVN. Toreiz domas pārstāvi paudu uzskatu, ka arī pēc novada apvienošanās identitātes zīme būs derīga, jo arī jaunā novada centrs būs Bauska. Tomēr tagadējo pašvaldību tā vairs neapmierinot. Tika prezentēta, ka šī identitāte iespējams varētu arī atspoguļot šos te četrus nodus. Tas ir parādījies tikai mutiskā formātā, jo pašā identitātes aprakstā ir ļoti skaidri aprakstīts, ka šie ir savienojošie divi B burti, kas simbolizē arī bezgalības zīmi, kopā sanākošos ceļus, upes, cilvēkus, kas ir Bauskas pilsētas simbols. Pašvaldība jau izsludinājusi ideju konkursu jauniem novada logotipam, kuru uzvarētājs saņems naudas balvu 600 eiro. Jaunā logotipa izstrādē būs vajadzīgi vēl gandrīz 10 000 eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Uzrunātie iedzīvotāji gan uzskata, ka šajā laikā tērēt naudu šādiem mērķiem nebūtu īsti pareizi. Nu, man tas aktuāli nebūtu. Jā, nu, varbūt turistiem, varbūt nezinu, kas piesaistītu nu, vairāk to logotipu, tā kā to skatu. Viss notiekās, viss normāls. Man patīk tās. Bet tagad uztaisīs vēl vienu, kur... Apreškam naudu tērēt. Apreškam naudu tērēt. Kaut kādam zīmītēm. Ir tikšu svarīgākas lietas. Par pašreizējās identitātes zīmes saglabāšanu uzsākt arī parakstu vākšanu portālā Mana balss. Šodien līdz 2014. To bija parakstījuši 185 iedzīvotāji. Iniciatīvas iesniedzējs RTV stāst, ka tā sošo var pielāgot arī lielajam novadam, netērējot līdzekļus. Tās lapiņas četras mierīgi var pielāgot visam novadam, atliek tikai
Ieslēgt sabiedrisko attiecību speciālistu radošos prātus, lai vienkārši nomainītu vadlīnijas. Un pēc manām domām nav vairs tādas starptautiskas, varbūt ne starptautiskas, bet reģionālas sevis prezentēšanas vizītkartes, kā mēs to daram. Nu, ja jauno vizīti, ja jauno vizuālu identitāti izveidos tikai, lai to uzdrukātu uz pildspalvām un uz dāvanu maisiņiem un pasniegtu to gada cilvēkam novembrī, tad tas tie ir, manuprāt, ļoti izšķērdēti līdzekļi un to var izdarīt daudz lētāk. Jaunā novada priekšsētāja vietnieks RTV skaidro, kā pretē palikšot arī pašreizējās identitātes zīmes visās novada apvienībās, kur tādas esot bijušas. Tomēr uzskatīt pašreizējo Bauskas novada identitāti par visa paplašinātā novada zīme nevarot, jo 2020. Gadā tā netiks saskaņot ar pievienotajiem novadiem. Tātad agri vai vēlu šī lieta ir jāizdara, un jo mēs ātrāk to izdarīsim, jo ātrāk mēs sāksim domāt un dzīvot savādāk. Pašvaldība plāno, ka jauno novada identitātes zīme varētu sākt ieviest šā gada otrā pusē, tomēr, ja par esošās saglabāšanu tiks savākt 300 novadnieku paraksti, deputātiem pie šiem jautājumiem būs jāatgriežas vēlreiz. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Vairāk nekā trešā daļa, jeb 36% darba devēju šogad ir ieplānojuši jaunu darbinieku piesaisti. Tā liecina personāla atlases uzņēmuma CV Online Latvija janvārī veiktā uzņēmumu aptauja. Tas gan ir mazāk nekā gadu iepriekš, mazāk kā pirms gada, bet aizvien daļa darba devēju arī plāno palielināt atalgojumu darbiniekiem. Kā norāda CV Online Latvija, aptaujā var secināt, ka darba devēji joprojām ir diezgan piesardzīgi, ja salīdzina ar situāciju pirms gada, un par aptaujas rezultātiem vairāk interesējās Elīna Lapiņa. Personāla atlases uzņēmums CV Online Latvijā, lai noskaidrotu situāciju darba tirgu, uzņēmumu aptauju veic katru gadu. Un runājot par darba devējiem, kas plāno jaunu darbinieku piesaisti, to skaits gada laikā samazinājies par 18%. Tajā pašā laikā, kā norāda CV Online Latvijā vadītājs Aivis Brodiņš, pēc augustā veiktās papildus aptaujas var novērot, ka optimistiski noskaņoto darba devēju skaits ir nedaudz pieaudzis. Mēs skatāmies tās aktuālās vakances, vakanšu dinamiku, tad arī nu, varam redzēt, ka tomēr tas zemākais punkts, ja tas lielākais pesimisms, viņš ir tā kā aiz muguras, kas varētu būt bijis rudenī. Nu, lūk, un kopumā jā, tā situācija šajā gadā arī būs pietiekoši izaicinoša, un tā tad darba devēji nu, šajā ļoti augstas nenoteiktības apstākļos ir piesardzīgi, bet vakanšu skaits tā tad, nu, būs visticamāk nedaudz lielāks gada otrajā pusē, un tagad gada pirmajā pusē redzam, jā, ka viņš ir nu, tomēr mazāk, bet ar tendenci pieaugt. Nozars, kurā šajā gadā tiek prognozēts vislielākais darba spēka pieprasījums ir informācijas un komunikācijas tehnoloģija un tirdzniecības nozarēs. Augsts pieprasījums pēc darbiniekiem gaidāms arī apstrādes rūpniecības, finanšu un būvniecības nozarēs. Tie iemesli, kāpēc darba devēja min, kāpēc viņi meklēs darbiniekus, lielākoties gandrīz pusi no uzņēmumiem min, ka tas ir saistībā ar uzņēmuma darbības paplašināšanos, tāpat laikā arī diezgan ievērojams skaits ceturtā daļa min to, ka tas ir saistībā ar gaidāmo darbinieku mainību. Kopumā aptaujājot gandrīz 200 uzņēmumu pārstāvis no dažādām nozarēm, noskaidrots, ka tie darba devēji, kuri šogad neplāno pieņemt jaunus darbiniekus, kā galveno iemeslu min vēlmi strādāt efektīvāk izmantojot esošos resursus. Savukārt runājot par atalgojuma izmaiņām, šogad to palielināt plāno aptuveni puse darba devēju, taču arī te vērojams, ka šo darba devēju īpatsvars ir nedaudz mazāks nekā tas bija pirms gada. Kāds varētu būt tas vidējais atalgojuma pieaugums, tad gandrīz puse ir minējuši, ka tas varētu būt robežās no 5 līdz 8%, bet 20% arī minēja, ka tas varētu būt 9 līdz 10% robežās. Bet ir skaidrs, ka šis atalgojuma pieaugums, viņš viennozīmīgi nebūs inflācijas apmērā. Kāpēc uzņēmumu plāno atalgojuma izmaiņas, aptaujā pārliecinoši uzrādās, lai mazinātu augstās inflācijas ietekmi uz darbinieku reāliem ienākumiem un lai varētu noturēt labi strādājošus lojālus darbiniekus. Aptaujā arī parādās, ka ceturtā daļa uzņēmumu plāno arī saviem darbiniekiem piedāvāt papildus labumu grozu, daļa to sākus darīt jau rudenī, lai atbalstītu darbiniekus tieši apkuru sezonā. Savukārt darba devēja personāla vadības prioritātes arī šajā gadā būs darbinieku labbūtības uzlabošana, prasmju attīstība un digitalizācija. Elīna Lapiņa, Reina Žagariņš, RTV.
Naudas zīmēm nonākot apritē un ceļojot no viena pie otra, ar laiku tās, protams, nobružājas. Reizēm banknotes arī ieplīst vai pat gadās, ka tām noplīst kāda lielāka daļa. Iedzīvotāji galvaspilsētā bojātās naudas zīmes var apmainīt Latvijas bankā, bet ko tādās situācijās darīt Latvijas reģionos dzīvojošajiem? To skaidro Laura Jansone. Ja netīšām ir gadījies sabojāt kādu naudas zīmi, jāatceras, ka Latvijas bankā to varēs apmainīt, ja pāri ir palikusi vismaz puse no bojātās banknotes. Tāpat svarīgi, ka iespējams atpazīt kādu no naudas pretviltošanas elementiem. Latvijas bankā norāda, lai cilvēkiem reģionos šāds negadījums neradītu vēl lielākus zaudējumus, apmaksājot papildus ceļa izdevumus uz galvaspilsētu, bojāto banknoti bankai var nosūtīt arī pa pastu. Latvijas bankas mājaslapā var aizpildīt iesniegumu, var viņu norādīt, protams, Komercbankā norēķinu kontu, to informāciju visu, un tad, kad tiks izveikta visas šīs nepieciešamās formālās un identifikācijas darbības, tā naudas zīme tiks aizsūtīta, pārskaitījums tiks veikts uz norādītu kontu. Ja naudas zīme nav ļoti stipri bojāta un to iespējams salīmēt, ar to var mēģināt norēķināties arī kādā tirdzniecības vietā. Veikals savukārt, izmantojot inkasācijas pakalpojumus, to varēs nodot Latvijas bankai. Tiesa gan veikalnieku pienākums nav obligāti mainīt bojātu naudu, jo arī viņiem ir jābūt pārliecinātiem par banknotes īstumu. Latvijas bankas pārstāvis vēl norāda, ka ieplēstu vai salīmētu naudu nevajadzētu mēģināt iemaksāt bankomātos vai citās pašapkalpošanās ierīcēs, jo sabojāta banknota iekārtās var radīt sastrēgumu vai pat tās bojāt. Kopumā pērn saņemti vairāk nekā 600 iesniegumu par bojātu naudu. Visbiežāk nauda izmazgāta veļas mašīnā, tai klāt tikuši dzīvnieki vai banknotes degušas. Ģimenes konfliktus, kaut kādas dažreiz arī pretiesiskas darbības, un ikdienas sadzīves lietas, tur, teiksim, bērni paspēlēs, jā, tur cilvēks ieliek aploksni, aizmirst, pēc tam viņš veic ģenerālu tīrīšanu un tad saplēš to naudas zīmi. Ir bijuši gadījumi, ka cilvēki kaut kādas diezgan būtiskas naudas zīmes aizmirst jakās un iemet ugunskurā. Jāpiemin, ka Latvijas bankā pret eiro var samainīt arī bojātas latu banknotes. Tomēr jāceras, ja naudas zīme ir sabojāta apzināti, bankai ir tiesības to nemainīt pret citu. Latvijas banka bojātas banknotes izņem no apgrozības, speciāli iekārta tās iznīcina un to vietā apgrozībā laiž jaunas naudas zīmes. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, RTV. Liepājas Latviešu biedrības namā atklāta fotoizstāde Kontrasti. Tajā eksponētas mākslinieces Irinas Tīras uzņemtās un īpašā manierē apstrādātās fotogrāfijas, kurās atainoti čehu mākslinieku freskās iemūžināti krāšņi jūgenstila laika sieviešu tēli. Līdzās tām apskatāmas jubilārs mazdēla, mūziķa Igo, jaunākā dēla Dāvida Vidvuda Fomina fotografētie spilgtie mūsdienu sieviešu portreti. Māksliniece Irina Tīre lielu daļu sava mūža nodzīvojusi Liepājā, Republikas ielā 13, kur vēl pēckara periodā kāpņu telpas sienas rotājušas skaistas čehu mākslinieka Alfona Muhas vadībā tapušas freskas ar sieviešu tēliem, bet grieztus jūgenstila marmorējumi. Es viņas redzēju ļoti skaistā. Viņas, man tiešām gribas teikt, viņas tās meitenes. Tad, kad es biju vēl jauna, un līdz pat 57. šie gadam, kad viņas vienkārši nolēma aizkrāsot. Pateicoties tam, ka 2011. Gadā viens no Liepājas mākslas vidusskolas topošajiem absolventiem bija nolēmis savu diplomdarbu veltīt tieši šī nama freskām, arī Tīrei radās iespēja atkal iekļūt tobrīd jau privatizētajā un slēgtajā namā, un tos fresku fragmentus, kas nekvalitatīvā balsinājuma dēļ bija atkal atsekti, iemūžināt fotogrāfijās. Tā kā šīs freskas savulaik tapušas izmantojot reālu modeļu fotogrāfijas, gadu gaitā dzima ideja veidot kopizstādi ar jaunāko mazdēlu Dāvidu Vidvudu Fominu, kurš fotografē sieviešu portretus. Viņa jau izmantoja to, ko viņa safotografēja, zīmēja un gleznoja modeles, tāpat kā tagad Vidvuds viņas fotografēja. Ja? Un tas, ka Vidvudam ir klāt, tas audums, viņas nav vienkārši nofotografēts. Viņš rāda viņām tādu telpu kaut kādu. Ja? Un tas man bija, es taču nezināju, kā viņš to dara, es vienkārši biju sajūsmā. Un tā kā paldies Dievam, viņš arī
neatteicās. Nu, tad man tā šķiet, ka tas viens otru ļoti labi papildina. Mēs nonācām pie tā, ka man Roma beidzot sakrita kaut kādu veidu naratīvs. Un tad mēs diezgan ātri nonācām pie tāda kopsaucēja, kad ir jāveido izstādi. Omas iniciatīva tur ir visnotaļ dominējoša. Tas viss ir Omas nopelns, tāpēc, ka bērnību mēs pavadījām ļoti daudz kopā. Un es arī gāju uz visādiem mākslas pasākumiem, kur tika tieši šī konkrētā mākslas sfēra attīstīta. Izstādes atklāšanas pasākumu apmeklēja arī Vidvuda mamma Agra, kurai gan šāda sadarbība nav gluži sveša, jo jau iepriekš izstādes Romi bijušas viņas un mūziķa Igo vecākajam dēlam, arī fotomāksliniekam Mikam Fominam. Es jau apskatīju, jau pāris dienas iepriekš tikko izstādi uzkārtoju, ja, es apskatīju, nu vienkārši, nu va. Ļoti, man ļoti patīk. Man patīk tie kontrasti, man patīk Irinas tas maigums un Vuča tas sulīgums tāds. Ļoti man patīk. Izstāde kontrasti Liepājas Latviešu biedrības nama foajē apskatāma bez maksas līdz 4. martam. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Izskan RTV ziņas pulkstens 7:00, tagad vēl laika prognozes, bet mēs ar jums šovakar vēl tiekamies. Kā ir ierasts katru darba dienas vakar, RTV ziņās 9:00. Laika ziņas kopā ar juvelieru izstrādājumu veikalu Golden Saga Valentīna dienu gaidot. Naktī gaidāms lielākoties mākoņains laiks, vietām valsts austrumos gaidām arī nokrišņi slapi sniega veidā. Gaisa temperatūra naktī būs no -3 grādiem Bauskā Aizkrauklē, -2 grādi Madonā, Rēzeknē, Daugavpilī. Siltāka nakts +2 grādi būs Kurzemes piekrastē. Dienā joprojām gaidāms mākoņains laiks, viena Rēzeknes pusē iespējams brīžiem uzspīdēs saule. Nokrišņi netiek solīti, gaisa temperatūra dienas laikā no -1 grāda valsts austrumos līdz +2 grādiem Kurzemes piekrastē, Ventspilī un Liepājā. Turpmākajās dienās saule mīsies ar mākoņiem, bet gaidām arī snikšana. Gaisa temperatūra dienas laikā no -1 līdz +4 grādiem, arī naktis būs mākoņainas, gaidām sniegs un gaisa temperatūra naktīs no +3 līdz -10 grādiem.